Šajā ēkā Jelgavas novada elejā pirms gada tika izņemti 11 kaķi, par ko sūdzējās kaimiņi, jo šeit nebija ko elpot. Arī šodien šeit smaka, diemžēl, nevar nodot savu televizoru ekrāniem, bet ir tieši tāda pati, un šonadēļ šeit izņemti 11 kaķi. Mājas iedzīvotāji par popularitāti, kas radusies vienas neapzinīgas saimnieces dēļ, nepriecājas un kameras priekšā runāt nevēlas. Tomēr pastāst, ka citos dzīvokļos tik daudz kaķu nesot, bet galvenais jau arī nesot kaķu skaits. Lai vienalga var turēt daudz, un galvenais jau sanitāros apstākļos viņus. Lai rūpējas par tiem dzīvnieciņiem, bet vajag arī pienācīgi. RTV uzrunāto Elenieku ieskatā pie šādām situācijām, kad kāda it kā kaķus mīloša tante ar savu dzīvnieku glābšanas misiju apgrūtina visus apkārtējos, lielā mērā vainojami paši iedzīvotāji. Problēma jau ir tā, ka paņem kaķus. Kaķi mājas nokārtojās, kur pagadās, un viņas izmet ārā. Lūk arī visi iemesli. Ja cilvēks nevar parūpēties, par kam tad dot viņam dzīvnieku? Es gan baidos, ka viņi salas no ielas un neņem ne no patversēm, ne no kurienes. Ir tā, bet neviens jau neko izdarīt nevar. Elī gan nav vienīgā vieta, kur šomēnes pārtikas veterinārais dienests atkārtot izņēmis kaķus. Novembra vidū 8 kaķi izņemti no kāda dzīvokļa ogrē, kur līdzīgi pārkāpumi esot konstatēti pagājušā gada martā. Kā skaidro pārtikas veterinārijā dienestā, ogres gadījumā tā bijusi arī cietsirdīga izturēšanās pret dzīvniekiem, kad iespējams piemērot arī aizliegumu turēt dzīvniekus. Dzīvnieku aizsardzības likumā no 1. jūlijas stājā spēkā grozījumi, kuri noteica to, ka ir jāpieņemot arī šo soda mēru, ir jānosaka šīs dzīvnieku turēšanas aizliegums. Tas ir tā kā obligāta prasība. Līdz 1. jūlijam to varēja procesa virzītājs izlemt vai piemērot šo aizliegumu vai nē. No 1. jūlija tā ir obligāta prasība. Un pārtikas veterinārais dienests ir uzsācis 2024. Gadā 40 šādas lietvedības par iespējām cietsirdīgu izturēšanos pret dzīvniekiem, un aizliegums ir piemērots 6 gadījumos. Pārbaudīt, vai aizliegums tiešām tiek pildīts, PVD lielākoties ieradīsies tikai tad, ja būs saņemta sūdzība no iedzīvotājiem. Savukārt mitekļos, no kuriem kaķi izņemti atkārtoti, bet konstatēt vien labturības prasību pārkāpumi, piemērot aizliegumu turpmāk turēt dzīvniekus likums neparedz. Sots par labturības prasību pārkāpšanu ir līdz 1750 eiro. Cilvēks varbūt kādā mirklī saprot, ka viņam tie sodi tiek likti, ka ir jāpārtrauc šī dzīvnieku vākšana un turēšana lielā apjomā, ja? Bet parasti tās ir, ja mēs izņemam, tad nereti ir, pēc kaut kā jau es iepriekš teicu, pēc kaut kāda nepavisam gara laika ir atkal tieši tāda pati situācija. Visi izņemtie dzīvnieki nonāk dzīvnieku patversmē Ulubele, un pašreiz tādosot ļoti daudz recepts, kā pāraut apburto apli, gan īsti nesot. Un es nemaz neapšaubu to, ka šie cilvēki savā veidā ļoti mīl tos dzīvniekus, bet tā pirmā problēma ir tas, ka viņi paši ar sevi netiek galā. Viennozīmīgi ir apkārt dzīvojošiem cilvēkiem ir jāiesaistās, ir jāziņo par šādiem cilvēkiem, jo viņi nodara gan sev pāri, viņi nodara tiem dzīvniekiem pāri, šādos neatbilstošos apstākļos turot, ļaujot vairoties. Igadu pārtikas veterinārais dienests saņemot ap 2000 sūdzību par iespējamiem dzīvnieku labturības pārkāpumiem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.